Lai saglabātu dažādus atmiņu stāstus, hronikas, dienas grāmatas par Ģibuļu pagasta deju kolektīvu vēsturi, teju 4 gadu laikā tapusi grāmata Pret vējiņu danci griezu. Aizvadītajā svētdienā Pastenes kultūras namā tika rīkots īpašs pasākums šīs grāmatas atvēršanai. Talsu novada Ģibuļu pagasts ir bagāts ar kuplu tautisko deju dejotāju pulku. Šobrīd Pastenes kultūras namā regulāri deju mēģinājumi notiek 4 deju kolektīviem, taču deju vēsture mērāma jau no 1948. Gada, kad iespēja piedalīties pirmajos deju svētkos Rīgā, izcīna Mirdzes Krastiņas vadītais spāris jauniešu deju kolektīvs. Gadiem ejot dažādi vēstures materiāli, deju kolektīvu dalībnieku un vadītāju atmiņas, kolektīvu dienas grāmatas, kronikas, fotogrāfijas tikušas īpaši glabātas. Pirms teju 4 gadiem tapa ideja visus materiālus apkopot grāmatā. Parasti uz jubilejas koncertiem deju kolektīvu gatavo tāds vērnīgs uzvedums. Ja, un tad sāka vākt atmiņas. Un tad tā pamazām arvien vairāk atmiņas. Kronikas jau rakstās gadiem. Tad nolēmām, ka tas viss ir jāapkopo. Tās hronikas, cilvēku atmiņas, kas ir saglabājušas, viņas palēnām krājās. Gan arī ir dekolektīvu pulciņu, tās žurnāli, saraksti, bildes, vēl tās, kas vēl palikušās. 4 gadu darbs ir realizējies un Pastendes deju kolektīvu vadībā tika atklāta Ģibuļu pagasta deju kolektīvu vēstures grāmata Pret vējiņu danci griezu. Tajā ietvertas vēstures liecības apkopojums pa 10 gadiem no 1948. Gada līdz 2013. Gadam. Nu, patiesībā jau tur ir fenomenāli materiāli. Nu, piemēram, dziesmu svētku, kas 1990. Gadā aprakstīja uz Ēberga dejotāju jauniešu kolektīvu. Tajā pašā laikā ir materiāls otrā hronikā, kur viņas mamma Ilga raksta par, kā viņa saka, vecīšiem par senioru deju kolektīvu. Kā katrs to ir uztvērts? Tas ir tas vērtīgākais, interesantākais, es domāju, tā piemiņa tiem dejotājiem, vadītājiem, ko viņi ir devuši te Pastendē. Grāmatas atvēršanas pasākumā Tals novada Ģibuļu pagasta deju kolektīva Spriganes dejotāji lasīja grāmatas fragmentus. Uz sienas tika projicēti dažādi deju video, kā arī uz skatuves deju priekšnes un sniedza Pastendes dejotāji. Pasākumā ielūkojās arī Kristīna Frēmeni, Girts Granevits, Talsu televīzija.